Tā esmu es un mana mamma. Kad mamma mācījās pirmajā klasē, viņas vecāki izšķīrās. Kopš tā laika mana mamma savu mammu redzēja vairs tikai vienu reizi. Viens no šķiršanās iemesliem bija kāds noslēpums, kas saistīts ar manas mammas vecmammu. Sturē tagad tu! Pasturē, pasturē! Es negribu! Nu, un tad jūs varēsiet pētīt veselu gadu. Labi. Es uzzināju, kā mana vecmamma sauc. Viņa starp citu taksis nogalināja. Un paliek atvērts jautājums, kāpēc lai pārdevēja nogalinātu taksistu. Nu, labi. Var jau šitā slepkavoda, bet... Tas tāds romantiskais slepkavošanas piesitiens. Ja tu nezini lietas numuru, es tev nevaru palīdzēt. Jā, es gan jau, ka zinu. Kā tu vari zināt? Vai ne? Es jau tam uzvārdskam kāpēc. Kas šeit ir rakstīts?